Krievijas armijas slavinošie simboli, latīņu alfabēta burti Z un V, uz pieturas Olainas stacija Jelgavas šosejas malā parādījās šīs nedēļas sākumā. Viens no pirmajiem tam uzmanību pievērsa autovadītājs un tās augtā Twitter konvoja regulārs dalībnieks Atis. Es otrdien šito pamanīju braucot no Rīgas, ja? Un es zvanīju uz 110, kas uz policijas mašīnām tas numurs, nu ārkārtas tālrunas. Ja? Viņi to pieņēma, visus nu, saprata, viņi teica, ka nodošot pašvaldības policijai Olainas, un nekas tur nebija darīts trešdien vēl. Un tad es zvanīju trešdien uz valsts ceļiem, un viņi man atbildēja tā, ka tas ir A kategorijas ceļš viņiem. Viņiem pēc rokas grāmatas vai pēc instrukcijām tur nedēļas laikā tik jāapseko. A kā tā novēršana vēl būs, to vispār viņi nezināja man pateikt. Par atbildīgo iestāžu kūtrumu Atis sūdzējās Twitter konvoja organizatoriem, kuri par to cēla trauksmi sociālajos tīklos. Arī Olainas novada pašvaldība tam pievērsusi uzmanību un informējusi gan valsts policiju, gan Latvijas valsts ceļus, kas ir pieturas īpašnieki. Taču vēl šorīt, kad pie pieturas ieradās Latvijas televīzija, aizliegtie simboli tur rēgojās. Neilgi pēc mums, apsakot situāciju, ieradās arī Latvijas valsts ceļu un uzņēmuma Latvijas autoceļu uzturētājs pārstāvji. Viņi sola turpmāk šādos gadījumos rēģēšot ātrāk nekā uz parastajiem grafitī vai ķēpājumiem. Mums varbūt arī iekšā ir jāpārvērtē, ka tiešām, ja ir informācija, ka ir kaut kāda nacistiska veida simbola, kad šo darba veidu vajag pārcelt uz ātro rēģēšanu. Uz šādām lietām noteikti arī darbiniekiem ir pateikts, ja tas nav, teiksim, pēc kaut kādiem tipveida darbiem, ka tas paredz ilgāku laiku šādās situācijās, ir jārēģē, jāinformē vadību. Uzņēmums aicina iedzīvotājus par līdzīgiem gadījumiem ziņot uz informatīvo tālruni 8-0-0-0-5-5-5-5 vai valsts policijai pa numuru 110. Pēc dažām minūtēm klāt arī tehniskie darbinieki ar otām un krāsu spaiņiem. Nu, lūk, vēl daži pēdējie otra striepiena un pietura būs kā jauna, bez ideoloģiskiem kontekstiem un bez ķēpājumiem. Valsts policija par šo gadījumu sākusi administratīvā pārkāpuma procesu par militārās agresijas un kara noziegumu slavinošu simbolu izmantošanu publiskā vietā. Fiziskai personai par to draud soda nauda līdz 350 eiro. Ģirds Zvirbūs, Ivo Žipickis, Latvijas televīzija.